Atgriežoties pie polijas, un ko uzsveres eksperti, ne tikai jaunākā paaudze un pilsētnieki, kas nobalsoja par demokrātisku opozīciju, uzsvers ir uz sievietēm. Sievietes, jo mēs zinām, ka ļoti stingra abortu likumdošana šobrīd Polijā, aborts ir atļauts tikai tajā gadījumā, ja ir smaga slimība vai ir smagi bojāts auglis vai ir izvarošanas gadījums, kas ir jāpierāda, jābūt papīram, ka tu cilvēks ir izvarots. Jūs atbalstītu tādu politiku Latvijā un Polijā šajā gadījumā? Kā konservatīvi uzskatu? Jā, es atbalstītu, jo es pārstāvu kristīgo konservatīvismu, un tur šajos jautājumos par abortu ir ļoti radikāla nostāja. 139. Psalms Bībelē man neļauj domāt citādi. Tur ir teikts, ka bezmiesas iedīglī tu mani redzēji, māc miesās tu mani radīji. Tas nav vārds vārdā, bet līdzīgi. Ja? Polijā ir 85% katoļi, katrā ziņā tie, kas sev uzskata par katoļiem, 85%. Ja mēs skatāmies vēlēšanu iznākumu kontekstā par Tusku, tad ir aptuveni 30% plus kreisie, tad būs aptuveni 40%. Tie, kas ir trešais spēks, tie ir mēreni konservatīvie. Viņi varētu saukt par kristīgi demokrātiem apmēram, ja viņi ir tuvāk centram. Un tad ir konfederācija, kas ir tālāk labajā flangā. 60-40. Tas, ko es vēlos teikt, Polijā šis noskaņojums politiskās ideoloģijas ziņā ne atbalstam konkrētām partijām, bet ja mēs sadalītu politiskās ideoloģiju spektrā, aptuveni 60 vai vismaz virs 50% būs konservatīvi noskaņoti. Konservatīvajiem, tā skaitā kristīgi konservatīvajiem, ir tiesības prasīt no saviem pārstāviem valdībā, varā, parlamentā tādu rīcību politiku, kādu viņi uzskata par pareizu. Tu tur vēl droši vien būs, ja mainīsies vāra, vēl būs garš ceļš. Mēs zinām, ka prezidents ir, joprojām ir bijušās pozīcijas pārstāvs. Līdz ar to, protams, katrs likums, ja tiks mainīts, tas var būt ļoti sarežģīti. Es vienu video vēlos nospēlēt, kur runā arhibiskaps Zbigņevs Stankevičs pat Latvijā, kad viņam Delfi intervijā Olga Dragiļeva uzdeva jautājumu par to, vai tām sievietēm, kas tūkstošiem, ir izvarotas necilvēcīgi Ukrainā, būtu pieļaujams aborts. Un lūk, ko viņš atbildēja pagājušo gadu lūdzu video. Cilvēka dzīvība ir svēta un neizskarama. Un tad, ja māte nav gatava viņu pieņemt, tad lūk tām neauglīgajām ģimenēm, tā ir ļoti laba iespēja pieteikties uz adopciju un uzaudzināt šo bērnu, jo katrā šajā ieņemtajā bērnā Dievs ir ielicis visu bagātību, cilvēciskās būtnes bagātību, potenciālu, un tie varbūt ir nākošie Einšteini, Beethoveni un Lomonosovi un nezinu kas vēl, Raiņi un tā tālāk. Jā, mēs zinām, ka šobrīd Ukrainas sievietes ir ļoti daudz bēgļu gaitās nonākušas Polijā, un es, protams, nevaru pat iedomāties un būt katrs tādas sievietes vietā, lai pieņemtu kādu lēmu, bet šī ir pozīcija, ko konservatīvi arī jūs aizstāvat. Jā, aizstāvam. Pirmkārt, šī nav mūsu jautājums, kas mums būtu jārisina Latvijā. Ja mēs pašlaik, mums nav, kur ir šīs situācijas. Tā ir teorētiska diskusija, un tā bija tāda, es domāju, zinām veidu provokācija, zinot, kāds atbildes tiks izskanēs. Tā ir reāla situācija. Daudz raksti un par situāciju, ka Ukraiņas sievietes saskars ar šādu problēmu, nonākot Polijā. Jā, tas ir traģiski, un tas nav nekāds joks. Neviens jau negrasās aizliegt, bet ja kristiešiem prasa, tāpēc, ka nav tādas varas arī, ja kristiešiem prasa viņu viedokli, tad kristieši ieskatās Bībelē, un viedoklis ir veidots lielā mērā no tā, kas tur ir rakstīts. Vēl mēs lasām salmā pamācībās 31. Nodaļā teikts iestājies par tiem, kas it kā nespēja runāt un nespēja sev aizstāvēt. Vēl viena epizode, ko kristieši izmanto, lai savu pozīciju tad pamatot ir, kad Elizabete, Marijas radiniece tiekās ar Mariju, ar Jēzus māti. Elizabete saka, kas, tas nav vārds vārdā, bet apmēram, kāpēc man tāds gods, ka mana kunga māte ir atnākusi, bet viņa ir tikai vēl grūtniecībā. Kāpēc viņa jau tiek saukt par māti? Ja mēs ticam, ka cilvēks sāks ātrāk nekā tikai, kad viņš jau ir piedzimis. Tam bērniņam, kuram jau sirds pukst, tas jau ir cilvēks. Ja? Tur kristieši tic, ka bērns sākas ātrāk, un tāpēc kristieši neuzņemās atbildību teikt, ka drīkst noslapkot no kristiešu perspektīvas.
gan izvarošana ir grēks, tā arī laicīgā, tā pats spriež, tāpat arī bērna, vēl nedzimuši bērnu nogalināšana arī grēks. Aicināt kristieti tādā dilemmā izlemt, kuru grēku viņš tagad vairāk atbalsta. Tas ir reāls situācijas, kurās nonāk cilvēks mūsdienu viņi pasaulē. Lems, tā kā viņi lems, kristieši lems, kā, kas ir būtiski, ja, ka kristieši nevienu nevar piespiest un negrasās. Bet ja kristiešiem prasa viņu pozīciju, viņi aizstāv savu ticības pārliecību. Jā, bet nu, tā ir valstiska politika šobrīd vienā valstī, kur tas ir ar likumu pieņemts un tāda ir situācija. Tas nav vairs pārliecības tikai jautājums, vai ne?